Daivis Bebis, rakstīts ir manā dzimšanas apliecībā. 12. septembris 1993. gads. Vecums 24 gadi. Horoskopa zīme Jaunava. Dzimums vīrietis, attiecībās brīvs. Dzīvo Svēnirksimā atpūtas ielā 2A16. Saukrastu novads. Pievena meitenes. Dzimis inteliģents. Romantiks. Babnīgs. Nu ko lai saka? Bet nesakiet, ka tie ir tikai vārdi no manas saldās mutes. Es vairāk garītājs nekā slingotājs. Patīk mūzika, radio, fotografēšana, vēsti dzeru. Biežāk esmu skaidrā. Oh, jā! Man nav nekā ko slēpt, pat otram šķitīs, ka es meloju. Es mīlu motorsports, mīlu saldumus, mīlu pārsteigt sievietes, man patīk vizuālā māksla, patīk motorsports, man patīk uzdrīkstēties, jo baidās tikai mīksties, esmu ķieģelis vai nu tā vai nu šitā, sēd visu, ko man dod un neesmu kāds izvēlēts. Ne no kā nebaidos, ne no seksu, ne no sievietes skupas, ne no plazmas, ne no darba, ne no flirta, ne no suņiem, ne no fetiša, ne no strīdiem, es vienkārši kupīju kā latēm, stop, blablabā, tā. Meklēju sievu ar līdzīgām interesēm, un kura sapratīs manas stiprās un vājās puses. Nu vai es visu varu pateikt par sevi šeit piesmā? Īsāk sakot, mani vājo 100% pozitīvā personība. Divi, astoņi, divi, divi, pieci, septi.